Plūdi, ugunsgrēki, katastrofas, terorakti, karš. Kāpēc iespējas ātrāk sasniegt cilvēkus, kurus jābrīdina par briesmām? Mums ir iespējams noteikt, kur iedzīvotāji atrodas un apziņot tikai tos, kas atrodas tuvumā nenovēršamām briesmām. Mums tam ir tehnoloģijas, mums ir zināšanas, kā to izdarīt, bet diemžēl tas visās dalību valstīs netiek īstenots. Pirms 3 gadiem pieņēma direktīvu, kas visām Eiropas Savienības dalību valstīm līdz šīs vasaras sākumam lika ieviest agrīnās brīdināšanas sistēmas, kas ļauj apziņot iedzīvotājus, izmantojot mobilo sakaru operatoru pakalpojumu. Pamatideja saistīta ar tā saukto šūnu apraides sistēmu. Tajā ziņojumu iespējams nosūtīt uz visiem mobilajiem telefoniem, kas atrodas noteiktā teritorijā, turklāt ļoti īsā laikā. Piemēram, Japānā tā iedzīvotājs par zemestrīci spēj brīdināt nieka 4 sekundžu laikā. Šo informāciju pēc būtības saņemsiet, ja jūs atradīsieties bīstamajā zonā. Kas ir svarīgi, ka šo bīstamo zonu var iezīmēt, pieņemsim, ka viņa ir ilglaicīga aktīva. Tad jūs ienākot šajā teritorijā, saņemat savu mobilo tālruni šo apziņošanas informāciju, kas pirmkārt, kas ir noticis un kā rīkoties. Formāli direktīva skaitās ievērot arī tad, ja iedzīvotājs var apziņot ar īsziņu palīdzību, kā tas notiek Latvijā. Tas gan prasa daudz vairāk laika, turklāt ziņas jāsūta pilnīgi visiem adresātiem. Šo informāciju nevar aizsūtīt tīri geogrāfiski. Nu, tas nozīmē, pieņemsim, ja mēs atrodamies konkrētā geogrāfiskajā apgabalā, nu, kaut vai paņemsim Rīgu, bet notikums ir, es nezinu, kaut kādā konkrētā rajonā, Pārdaugavā vai Ziepniekkalnā. Pirms 2 gadiem īsziņas visiem izsūtīja, lai pavēstītu par Covid pandēmijas sākumu, bet aizvadītajā nedēļā šis apziņošanas veids tika pārbaudīts jau aizsardzības ministrijas rīkoto mācību ietvarā. Iedzīvotājiem īsziņā nosūtīja paziņojumu ar aicinājumu iepazīties ar rīcību krīzes situācijā, apmeklējot vietni Sargs.lv. Tomēr, lai izsūtītu šo ziņu visiem Latvijā reģistrēto mobilo tālruņu numuriem, bija vajadzīgas 2 dienas. Jebkurš pirmais mēģinājums, nu, vismaz manā pieredzē, viņš nav bijis gluds. Un, nu, tas, kas trakākais var notikt, kad mēs uztaisam tādu Potjomkina sādžu, kur, protams, ir skaisti, noziņot, ka viss ir labi, bet nu, patiesībā mācības ir domāts tieši tādēļ, lai konstatētu šīs problēmas. Īsziņā nosūtītajai saitei pirmajā apziņošanas dienā bijuši 150 tūkstoši skatījumu, otrajā ap 50 tūkstošiem. Līdz ar to tiek pieļauts, ka lielākā daļa iedzīvotāju ziņu saņēmuši pirmās dienas laikā, bet arī tas ir ļoti ilgi. Šajā procesā tas viens no secinājumiem bija, ka tās iespējas ir dažādas arī katram no operatoriem. Un tie faktori, cik ātrā laikā tas ir iespējams, ir dažādi. Gan tehnoloģiskās iespējas, gan arī dzen tie sagatavošanās darbi, adresātu atlasīšana. Apziņošana izmantojot šūnu apraidi jau pirms 10 gadiem ieviesta Lietuvā, un tāda darbojas arī vairākās citās Eiropas valstīs. Latvijā glābšanas dienests pirmo reizi ar šādu iniciatīvu nāca klajā 2014. Gadā pēc traģēdijas Zolitūdē, sagrūstot lieloveikalam Maksima, taču tā neseņēma pietiekamu atbalstu un finansējumu. 2 gadus vēlāk, 2016. Gadā, valdība uzdeva sagatavot informatīvo ziņojumu par dažādām apziņošanas sistēmām un to izmaksām. Ziņojumam bija jābūt gatavam 2018. Gada martā, tomēr galu galā tas valdības dienas kārtībā nonāca vien pēc 5 gadiem. Kamēr Latvijā pa galdiem pārbīdīja papīrus, kaimiņi lietuvieši savu sistēmu bija paspējuši nevien ieviest, bet jau pat uzlabot. Politiskā griba to izdarīt bija pietiekama vai tomēr šī palika starp tādām otrās šķiras prioritātēm vai vispār nebija starp prioritātēm? Nē, nu, pilnīgi noteikti, ka es negribu teikt, ka tā ir otrās šķiras, kur nu, nebija vispār nu, atbalstība kāda. Bet šodien man ir ļoti grūti pateikt tiešām, vai tas bija jautājums tieši finansējumā, kurš bija pieprasīts un netika piešķirts. Vai tas tomēr bija arī, tu zināmā mērā, tehniskas dabas
jautājumu, kas bija jārisina. Pērngada sākumā beidzot izlēma, ka patiešām viss efektīvāk būtu apziņot cilvēkus, izmantojot šūnu apraidi un deva zaļo gaismu, lai sāktu gatavoties tās ieviešanai. Bet tik un tā konkrētu finansējumu vēl nepiešķīra, tikai iezīmēja, ka tā meklējama Eiropas fondos. Vienmēr mēs iekļojam pie prioritātēm daudz vairāk nekā reāli valsts budžetā mēs varam dabūt. Un šajā gadījumā, ņemot vērā, ka budžets tika pieņemts stipri pirms kara, tas nenokļūst starp augstākajām prioritātēm. Faktiski šūnas apraides sistēmai finansējums ir ieskicēts ERAF nākošā plānošanas periodā, tas ir 22. līdz 27. Gads. Tas vēl nav 100% pielemts, bet nu, šobrīd mēs ejam uz šādu realizācijas veidu, ka tas finansējums būs pieejams no ERAF fonda. Tagad Iekšlietu ministrijas informācijas centrā gatavo dokumentus, lai oktobrī beidzot izsludinātu iepirkumu, cerot, ka līdz nākamā gada beigām varētu arī tikt pie šūnu apraidē balstītās brīdinājuma sistēmas. Iepirkumu rīkošot pat, ja skaidrības par naudas pieejamību vēl nebūs. Jā, jums pilnīga taisnība, 100% akceptā šim finansējumam mums uz doto brīdi nav. Mēs to plānojam, šos riskus minimizēt plānojam ar līgumu un nosacījumiem iepirkuma laikā, proti mēs organizēsim iepirkuma procedūru, kuras rezultātā noslēgsim tā teikt jumta līgumu, kas mums neuzliek pa pienākumu realizēt vienu vai otru vai iegādāties vienu vai otru risinājumu, ja, bet kad šādas iespējas pastāv. Aprēķināts, ka jauna apziņošanas veida ieviešana izmaksās virs 4 miljoniem eiro, plus vēlāk budžetā būs nepieciešamas uzturēšanas izmaksas ap 500 000 gadā.